nesaku nekas. Tepat vien esi rokas atstatumā, sāc ciets tur tajā mežrozīšu krūmā, kur putnelis sveš brīdi nosēstas. Virs galvas līgans zars klusi šalcas, un zilgmi noputas kā ēnas gaisā. Sirds atrisusi ciešāk jāsaraisā, un jādodas vien tālāk jādodās. Nekas es maidot atsaku nekas, tepat vien esi rokas atstatumā. Sāks iestur tajā mežrozīšu krūmā, kam pretī sirds aizvien vēl pastiepjās. Tu seko man, kaut neesmu es tas, kam tevi lems no elles izvest laukā. Vienlaicīgs tukšums ieliec caurā traukā. Viss, kas mums mīlošajiem pienākas, virs galvas līgans zars klusie šalcas, un silpe noputas kā ēnas gaisā. Sirs atrisusi ciešāk jāsaraisā, un jādodas vien tālāk jādodās. Nekas es maidot atsaku nekas, tepat vien esi rokas atstatumā. Sāk ciestu tajā mežrozīšu krūmā, kam pretī sirds aizvien vēl pastiepjās. Tepat vien esi rokas atstatumā, sāc iestu tajā mežrozīšu krūmā, kam pretī sirds aizvien vēl pastiepjās. Pretī sirds aizvien vēl pastiepjās. Katrai svētdienai, katriem svētkiem ir savs psalms no Bībeles. Arī vasaras svētkiem tāds ir skaists, lielisks psalms. Ieklausīsimies tā vārdos. Šī ir diena, ko Kungs devis. Gavilējiet un līksmojiet šodien. Ak, Kungs, glāb jau mūs. Ak, Kungs, liec, lai mums izdodas. Svētīts, kas nāk Kunga vārdā, mēs jūs svētījam no Kunga tempļa. Kungs ir Dievs, viņš mums iededza gaismu. Rotājiet gājienu pazarēm līdz pat altāra ragiem. Tu esi mans Dievs, un es pateikšos tev. Mans Dievs, es tevi cildināšu. Pateicieties Kungam, jo viņš ir labs, jo uz mūžiem viņa žēlastība. Gods vai ir tēvam un dēvam un svētajam garam, kā iesākumā bija, tā tagad ir un būs no mūžības uz mūžību. Āmen. Business mind.
Sastapšanās baznīcā mums visiem kopā katru reizi, kad šeit esam, ir grēksūdzes brīdis. Arī tagad mēs atzīstam, ka mums vajag Dieva pieskārienu un mums vajag, lai viņa rokas nomezgā mūsu attieksmes, mūsu dzīves uztveri un priekšstatus, mūsu ieradumus, nomezgā mūsu ceļus, mūsu dvēseles putekļus, visu, kas sakrājies, sagūvis uz sirds, visu, kas apzināts un neapzināts domās sapinies un samazgojies, lai Dievs to visu atraisa. Visu, ar ko neesam izlīguši, lai apklāj viņu lielais izlīgums, lai visu, ko šodien viņam sakam, mazgā mūs tīrus. Lūksim Dievu. Visu varenais Dievs, Tev visas sirdis atvērtas, visas vēlmes zināmas. Tev apslēpts nav nekas. Piedod mums mūsu grēkus un ar savu svēto garu šķīstī mūsu sirdis un domas, lai mēs spētu Tevi un viens otru un sevi mīlēt un Tavu svēto vārdu teikt un slavēt. Caur Jēzu Kristu, mūsu Kungu. Kungs apžēlojies, Kristu apžēlojies, Kungs apžēlojies. Un uz tādu jūsu grēksūdzes kaicināts un iecelts Dieva vārda kalps. Sekodams Kristus pavēlēji, es jums pasludinu Dieva žēlastību un apliecinu, ka no grēka esat atraisīti un visi jūsu pārkāpumi ir piedoti un parādi atlaisti. Tēva, Dēva un Svētā Gara vārdā. Āmen. Lūdzu sēdieties. Cheers.
Ave Maria,
Lasījums vasaras svētkos no vecās derības, no praviešu Joēla grāmatas. Pēc tam notiks tā. Es izliešu savu garu pār visu dzīvo, un jūsu dēli un meitas pravietos, un jūsu vecajie redzēs sapņus. Jūsu jaunekļi skatīs redzējumus, pat pār kalpiem un kalponēm tajās dienās es izliešu savu garu. Āmen. Vai jūti, kā smaržo pēc dievnama, mana elpa uz tavējā pleca, un maigmi, ko acīs man manī, nav no mūsu, bet no altāra svecēm. Manus pirkstus tu skūpstīji iekārē, kad es glāstīju lūpas un tevi, bet maigmi, ko acīs man manī, manās lūkšanās Dievs man deva. Tad tu piekļāvi mani sev klāt, klusi čukstotu vienīgā labā, tam lūpām, kas vienmēr būs tavējās un kas skūpstot pat lūkšanu glabā. To lūkšanu mīļais, ko gadiem sirds nes, kur sen jau tu dvēselē mani un nebeigšu. Nebeigšu lūgties es, lai Dievu tu mīli vairāk kā mani. Svētī Kungs šo mūsu zemi, Svētī Kungs, lai prijās ir tā, Svētī Kungs, lai
Un lasījums no jaunās derības, no apustuļu darbu grāmatas. Kad pienāca vasaras svētku diena, visi bija sanākuši kopā. Pēkšņi no debesīm nāca šņākoņa, tāda kā stipra vēja brāzma, un piepildīja visu namu, kur viņi sēdēja. Un viņiem parādījās it kā uguns mēles. Tās sadalījās un nolaidās uz ikvienu no tiem. Un visus piepildīja svētais gars, un viņi sāka runāt svešās mēlēs, kā gars viņiem deva izrunāt. Bet Jeruzālēmē dzīvoja jūdi, dievbīgi vīri no visām pasaules tautām. Tad šīs skaņas kļuva dzirdamas, daudz ļaužu pulcējās, un visi bija lielā apjukumā, jo katrs dzirdēja viņus runājam savā valodā. Tie baiļojās un brīnīdamies runāja, vai visi šie, kas runā, nav galilejieši. Kā gan mēs viņus dzirdam katrs savā dzimtajā valodā? Partieši un mēdieši, elāmieši un tie, kas dzīvojam Mezopotāmijā, Jūdejā un Kapadokijā, Pontā un Āzijā, Frīģijā un Pamfīlijā, Ēģiptē un Lībijas apgabalos ap Kirēni un ieceļojušie romieši, gan jūdi, gan prosēlīti, krētieši un arābi. Mēs visi dzirdam mūsu valodās viņus teicam Dieva varenos darbus. Visi bija izbijušies un neziņā, un cits citam jautāja, ko tas nozīmē. Āmen. Acis atvērs, bet turpinu skatīties murgu, kas tur mani tur. Tur, kur rokas nevainībā mazgā tur. Kā lai izniekas, ka neskar mani, lodes dēmoni un draudi tavi, kamēr es to pašu gaisu elpoju. Thank you.
Paldies! Gaisma, nepadodies! Sapskaus,
Aplausi komponistam. Ziemassvētku stāstu mēs pazīstam. Par Kristus bērniņu, Mariju un Jāzepu, Betlēmas kūtiņu, eņģeļiem un ganiem. Arī vildienu stāsts daudz maz zināms. Par krustās isto Jēzu un tukšo kapu, par augšām celšanos un vildienu rītu. Bet kas ir vasaras svētku stāsts? Ko tas mums vēstīja? Par ko tajā stāsts? Kas ir tas, ko mēs te svinam ar tik dažādām dziesmām un mūziku, ar tik lielu enerģiju, iedvesmu un troksni, pēcāk ar dāras svētkiem, ar saldējumu, karamelēm, pankūkām? Kas tas viss ir? Vasaras svētku stāstā Dieva gars nāk par Jēzus mācekļiem. Bailīgajiem, neusticēšanās pilnajiem, sevī noslēgtajiem, iekšēji sasaistītajiem. Un viņos sagrūst baiļu, neusticēšanās, bezspēcības mūri. Viņos notiek negaidīta izraušanās, rodas necerēts pacēlums. Viņi atveras, izmainās, sajūt lielu iedvesmu, jaunu dzīves izjūtu. It kā jauna uguns sirdī būtu iededzināta. Un iepriekš maviņā stāvošie, bailīgie, klusiņie, neuzkrītošie, pelēcīgie Jēzus mācekļi sāk runāt, vēstīt, līdzdalīt, ko Dievs viņiem liek teikt – evaņģēlija vēsti. Izrādās, katram no viņiem ir ko teikt. Un viņi spēja brīvi, bez pašcenzūras, bez aizturas, atklāties, atvērties, iedvesmot, aizraut, motivēt un iededzināt šo jaunā dzīves spēka dzirksti arī citos. Ka tas tā notiks, viņi paši to nebija gaidījuši. Arī vēlāk pirmie kristieši manīja, ka gars darbojas citādāk nekā gaidīts, iecerēts, plānots. Jēzus mācekļi nāca uz vasarsvētkiem nenojauzdami, kādu garīgu iekšēju pārmaiņu tie piedzīvos. Ziniet, toreiz vasarsvētki bija ļoti zolīdi svētki. Bez kādām ugunsmēlēm, stipriem trokšņiem, tajos jūdi svinēja un pieminēja to, ka Dievs ar Mūzu runājis Sinai kalnā un devis baušļus. Un varbūt arī Jēzus mācekļi bija gaidījuši, ka aizejot uz tempu, vasarsvētkos Dievs ar viņiem runās, tos kāds norādes, kā vai tālāk dzīvo, ko vai tagad dara, kad Jēzus ir izgaisis debesīs. Taču izrādījās, ka nevis Dievs, bet viņi paši sāka runāt. Vasaras svētku stāstā uzsvars nav uz Dievu, bet uz cilvēku.
Tur cilvēkos dzimst milzīga daudzveidība, daudzpusība. Mācekļi runā, bet katrs viņus dzird sava paša valodā, sava paša dvēseles valodā runājam. Katram ir ko teikt, gars katru iesaist, neviens nepaliek bešā, katram ir ko vēstīt, katram ir balss, kā Dieva varenos darbus teikt. Vasaras svētku stāsts vēstī ne tikai pie dažiem, kādiem īpašiem, izredzētiem, svētiem cilvēkiem Dievs nāks un gars novaidīsies, bet pie visiem, jauniem un veciem, sievietēm un vīriešiem, bērniem un sirmgalviem, mācītājiem un mūziķiem, zinātniekiem un sētniekiem, pie visiem bez kāda izņēmuma un bez kādām privilēģijām. Tas skars visus cilvēkus un aptvers visus cilvēkus. Un radīsies jauna kopība cilvēku starpā, jauna kopā būšanas iespēja. Tāpēc arī šogad nosaucām šos svētkus par sastapšanos. Jo vasaras svētku stāsts vēstīja par jaunas sastapšanās un saprašanās iespēju, kas ir piedzimusi pasaulē. To mēs šodien svinam. Vēlāk pēc gadiem šo jauno saprašanās un sastapšanās kopību nosauc par draudzi. Un tā ir, kur cilvēks sastopas un saprotas, kur katrs cilvēks jūtas kā savā valodā saprasts un pieņemts, kur cilvēki cenšas sastapties, būt kopā. Un saprasties, tur ir draudze, tur dzimst draudze, tur dzīvo draudze. Kur tas tā nenotiek vai kur tas tiek traucēts, kur nevar saprasties un nevar satikties, tur draudze irst, tur draudze slimo vai pat mirst. Kad sastopamies un cenšamies saprasties, neviens nepaliek vairs tāds, kāds tas līdz šim bijis. Jo rodas attiecības, dzimst draudzība, rodas mīlestība. Jo gars kopā sauc nevis vienādos, bet dažādos. Tos, kurus negaidam, tos, no kuriem neko negaidam. Gars sauc kopā dažādos, un katram ir jāmaina savu uzskatu, savu priekšstatu, savu redzējumu, jākustina savu aizspriedumu. Mēs Bībelē lasām, ka Jēzus māceklim Pēterim bija jāsāk mācīties ēst nešķīstus dzīvniekus, jūdiem pieņemt par savējiem pagānus, kristiešiem dalīties ar tiem, kas tādu vēl nav, jo gars to visu dara, puš, kur grib. Un ilgstoši tam pretī stāvēt nav iespējams. Pat ja neko nedaram, pat ja vienkārši stāvam kā kvins, tik un tā gars kā tāds mazs putniņš knibinās to kvinta, kā strautiņš izsūksies tai cauri. Vasaras svētku stāsts vēstī rodas jaunas cilvēku savienības formas, jauna veida ģimeniskums, jauna veida draudzības. Visa apustuļu darbu grāmata jaunā derībā rāda, kā gara ietekmē pirmie kristieši kļūst atvērti kompromisiem, neieķeras tikai vakardienas redzējumos un ieradumos, sāk dalīties ar citiem, rūpēties vai izlīdzinātos plaisas starp nabagiem un bagātiem, lai notiek savstarpējs izlīgums visu starpā, lai visi būtu uz vienas lapas, lai neviens nepaliktu ārpusē. Un tāpēc es domāju, ka vasaras svētku stāsts ir tāds kā cilvēces nākotnes melnraksts. Tas vēstī par iekšējām pārmaiņām, bez kurām cilvēces nākotne vairs nav iespējama. Jo bez savstarpējs saprašanās, bez spējas sastapties pīstam, bez iejušanās otra dvēseles valodā mēs mirsim. Iesim bojā, mēs izudīsim. Tāpēc šie ir, varbūt, paši lielākie svētki, vēl neapgūti, vēl tik maz svinēti, vēl tik svešādi mums visiem. Varbūt jūs zinat, ka vasaras svētku stāstu ir uzrakstījis evaņģēlists Lūka. Tas pats, kas Lūkas evaņģēlī, tas pats, kas rakstījis par Kristus bērniņu, Betlēmi, ganiņiem, eņģeļiem. Un vasaras svētku stāsts nebūtu nav vienīgais, kurā Lūka stāsta par Dieva garu. Visā, ko viņš ir rakstījis, Dieva gars ir kā tāds sarkans pavediens, kas vijās cauri Jēzus dzīvē un stāstiem. Lūka raksta, ka Jēzus tiek ieņemts no svētā gara, ka gars uzrunā viņu kristībās, ka mirstot viņš nodod savu garu Dievam, augšām celtais Kristus mudina mācekļus gaidīt uz gara dāvanām. Un šis evaņģēlists Lūka ir tāds īsts meistars, viņš
spēj aprakstīt cilvēkā un sabiedrībā notiekošos iekšējos procesus, ietērpjot tos bildēs un vārdos. Piemēram, tās pašas uguns mēles, par kurām jūs pirms dažām dziesmām dzirdējām. Tā simbolizē visu to, kas mūs iekustina, kas mūs aizdedzina, aizrauj. Tā simbolizē visu, kas izrauj mūsu dzīvi no pliekanības, piedod pipariņu, dzirksti, asumu. Gars ir tas, kas mūsu dzīves padara īsts, spontāns, patiesis, izrauj ārā no kādas iepriekš uzrakstītas programmas. Šodien varbūt mums ir vēl citi vārdi, kas izsaka, kas ir gars. Intuīcija, iekšēja balss, iekšēja vadība, plūsma, dvēseļu, radniecība. Vasarsvētku stāsts vēstī par tiem lielajiem brīžiem mūsu dzīvēs, kad mēs uzticamies iekšējai balsī, intuīcijai. Kad mums kaut kas vienkārši pielec, kad mēs kaut ko aptveram, kad saprotam, kas ir tas, ko nevaram nedarīt, kad mūsu dzīves piepildās ar prieku, kad sajūtamies enerģijas un spēku pilni. Vasarsvētkos mēs svinam, ka tas tā var būt, un ja vēl nav šobrīd, tad noteikti būs. Jo vienmēr, vienmēr, es tam ticu, mēs savā dzīvē vienmēr virzamies pretī kādiem jauniem vasarsvētkiem, jaunam dzīves spēkam. Vasarsvētkos mēs svinam tos brīžus mūsu dzīvēs, kad esam apburti, apgaroti. Interesanti, ka baznīca tradīcija svēto garu no cilvēku uz cilvēku nododa roku uzliekšanu. Piemēram, kristībās bērniņam uzliek rokas, iesvētībās, ordinācijā citos svētības brīžos, taču nedomāsim tikai baznīciski. Kā mēs vistiešāk viens otram nododam vēst, ka tu esi mīlēts, saprasts, ka esam sastapušies, ka viens otru saprotam, ka nevaram viens bez otra. Tas notiek apkampjoties. Viens otru apkamšana, apķeršana, tā pati roku uzvikšana vien ir, tikai sirsnīgāk, redzamāk, aptverošāk. Jēzus mācekļu tuvumā viņus dzirdot un piedzīvojot, cilvēks sajūtās, kā Dieva apkamti. Un varbūt tas arī slēpjas aiz vārdiem, ka gars satver. Jā, pavisam burtiski, kad kāds tev apkampj no sirds, tad gars tevi satver. Gars, kas visu dzīvu dara. Attiecības, cerības, piedošana. Iekustina mūs uz lieliem varoņdarbiem, uz lielām vietām dzīvē. Un tie tiešām ir tie brīži, kas mums katram dzīvē noteikti ir bijuši, kad apkārtējie skatās uz tevi un brīnās un jautā, nu kā tā var būt, nu kas tas ir, kas ar viņu notiek? Tāpat kā vasarsvētku stāstā brīnījās un neticēja, ka tā var būt, kā bija. Kas ir vasarsvētki? To tik spilgt atklāja kāds zviedru mūzikls ar nosaukumu Tā kā debesīs. Šī mūzikla noslēguma aina. Tur kāds amatieru koris šajā filmā. Šis amatieru koris no tāla Zviedrijas nostūra piedalās vepnā starptautiskā kora skatē un konkursā. Viņi ir sastājušies uz skatuves, tur gatavībā mapes, kā jau redzējāt, kā koris dara, vai tūdaļ sāk dziedāt programmā paredzēto un grūti sūri sagatavoto. Taču nav diriģenta. Diriģenta nav. Neviens nezin, kur viņš palicis. Baigs moments. Cer, ka mūsu kors nav to vēl piedzīvojis šādu momentu. Jo ko gan var kors dziedāt? Kā var uzvarēt konkursā, ja diriģenta nav? Un piepeši viens korists, vārdā Tore, kuram ir garīgas attīstības traucējumi, šo apjukumu, mulsumu, nemieru vairs nevar izturēt. Un viņš sāk viens pats dūkt, ieklausoties savā iekšējā tonī, iekšējā balsī, kā mācījies no diriģenta. Un tajā brīdī kāds cits korists aptver, ka tā nebūs apkaunojoša izgāšanās, jo šis Tore dzied savu iekšējo toni, iekšējo balsi. Un šis cits seko viņu piemēram, un arī citi sāk dūkt savu iekšējo toni, līdz visi sāk dziedāt. Ne programmā paredzēto, jo diriģenta tā arī nav, bet to, kas iekšpusē. To, kas iekšā skan, kas no sirds nāk, kas īstāks par visu, kas ieplānots, paredzēts un iemācīts. Un viss kopā sāk improvizēt un rodas dzimst meditatīva, mierpilna dziesma, skaņa, kas visus pārņem, un tā pārņem, kā arī citi kori, kas zālē, kas citkārt kritiski klausītos, sāk dziedāt šo toni līdz.
Jo tā ir parasti konkursos, ka viens zied un citi klausās, sacenšās, kurš labāks klausās, kā konkurenti cenšas, klausās ar apbrīnu vai gresirdību, ja citiem skan labāk. Bet nu, tur dzied visi, tonī, kuru katrs uztver kā savējo. Vairs nav konkurences, sancensības, vērtēšanas, visi dzied viens pār otru, dziesma kāpinās, piepildi visu zāli, bet diriģents tā arī neuzrodas. Viņam ir sirdsvaikme, un no vietas, kur neviena nepamanīts viņš nokritis, viņš tālumā dzird, kā skan viņa koris. Kā skan visa koncertzāle, viņš dzird, klausās un smaida līdz pārstāj jaupot. Vasaras svētkos mēs svinām to, kas nāk no sirds. Negaidīt, piepieši, necerēt, nesagatavot, bet no sirds. Tā kā gars liek, pa jaunam, radoši, un dzimst jauna sastapšanās, saprašanās, kopības sajūta. Un ir mazliet tā kā debesīs. Arī šodien ir mazliet tā kā debesīs. Mēs svinām to, ka var tā būt, kā tagad ir. Un nevar vairs nebūt, ka mūsu dzīvēs ir bijuši un būs. Un varbūt pat tagad ir tādi brīži, kad sajūtamies mazliet kā debesīs. Lūk, tas viss ir. Sastapties ar katru ir iespējams. Tur, kur cilvēki cilvēcībā sastopas, tur dzimst draudze, Kristus klātbūtne, Dieva nākotne, un kur ir garš, tur rodas brīvība pār visam, kas ir. Tādi ir vasaras svētku Tornikaunā un arī katrā no jums. Āmen. Mm-hmm.
Katrā dievkalpojumā ir ticības apliecība. Citādā dievkalpojumā citāda ticības apliecība. Tā nāk no kādas mācītājas un teoloģes Kristiānas Milleres. Es ticu, ka manai dzīvei ir vērtība. Es neesmu šajā pasaulē nejauši. Es ticu, ka esmu Dieva bērns un ka man nav jābūt nekam vairāk par šo. Es ticu, ka esmu mīlēts bez nosacījumiem. Es ticu Jēzum savam brālim, draugam, kungam un skolotājam, vienīgajam, kuram vārds draugs nav pretrunā ar vārdu kungs un meistars. Viņš ir mans iekšējais skolotājs, manas dvēseles dziļākais pamats. Dziļi sirdī mēs esam viens. Viņš ir pasaules gaisma, es esmu pasaules gaisma. Bet ne mans ego, bet viņš manī. Viņš ir es, un es esmu viņš. Kas to var aptvert? Es ticu, ka esmu ceļā kopā ar citiem, un ka mēs viens otru atpazīsim, kad satiksimies. Tie, kurus vada Dieva gars, Dieva bērni, viņi viens otru atpazīst. Lai gan mīlu un pielūdz Dievu dažādos veidos. Es ticu, ka viņš caur mums veido realitāti. Es ticu, ka lūkšana var mainīt pasauli, jo viss ir ar visu saistīts. Es ticu, ka galu galā viss būs labi. Visos veidos un katrā ziņā. Ja vēl nav labi, tas nozīmē, ka vēl nav gals. Galā mēs priecīgi smiesimies, un Dievs smejas mūsos. Āmen. Thank you.
Gribēju tev piezvanīt, bet nebija zonas. Dienas arvien lēnāk iet, man sāk aplikt savas domas. Nekas tāpat vien nenotiek, laikam man bija tevi jāsatiek. Es nezinu, ko man tev sacīt, tā varētu es ilgi skatīties. Šodien mēs nefotografēsim, šodien mēs atcerēsimies. Labi, bet kā iet tev? Izliekamies, ka sarunājamies. Vienalga, cik tālu projām skrien, vienmēr man blakus atopies. Nekas tāpat vien nenotiek, laikam man vien tevi jāsatiek. Es nezinu, ko man tev sacīt, tā varētu es ilgi skatīties.
Šodien mēs nefotografēsim, šodien mēs atcerēsimies. Es nezinu, ko man tev sacīt, tā varētu esi un izskatīties. Šodien mēs nefotografēsim, šodien mēs atcerēsimies. Es nezinu, ko man tev sacīt, tā varētu es ilgi skatīties. Paldies! Priecīgas svētkus! Dzīvā Dieva gars, tu nolaidies kā balodis, lai nestu dievišķas labvēlības apliecinājumu. Tu nāc kā svaiga vēja pūsma, atjaunodams un nesdams dzīvību. Tu nāc kā uguns, kas iekvēlina drosmi un dzīvesprieku. Dzīvā Dieva gars, mēs lūdzam, nāc arī mūsos un atjauno mūsu savā spēkā. Svētā uguns nolaidies pār katru no mums. Pildi mūsu dvēseli ar savu taisnīgumu, mīlestību un mieru, ar gudrību un saprātu, ar padomu un spēku. Mēs lūdzam tevi, nāc svētais gars. Dzīvības devējs, mierinātājs, iedvesmotājs, nāc svētais gars. Patiesības atklājējs, labo pārmaiņu avots, nāc svētais gars. Vad mūs tavas labvēlības ceļos, veido mūsu nākotni. Svētais gars, mēs uzticamies tev un lūdzam tavu klātbūtni un vadību ar Jēzus vārdiem visi kopā tā teikdami. Mūsu Tēvs debesīs, svētīts lai top tavs vārds, lai nāk tava valstība, tavs prāts, lai notiek kā debesīs, tā arī virs zemes. Mūsu dienišķo maizi dod mums šodien un piedod mums mūsu parādus, kā arī mēs piedodam saviem parādniekiem. Un neieved mūsu kārdināšanā, bet atpestī mūs no ļauna, jo tev pieder valstība, spēks un gods mūžīgi mūžos. Āmen. Vēl citādi svētības vārdi. Lai dzīvā Dieva gars, kas vispilnīgāk ir atklājies Jēzū Kristu mūsu kungā, iet tev pa priekšu, lai rādītu tev ceļu. Iet pār tevi, lai tevi sargātu. Lai iet tev no muguras, paskubinot tevi ceļos, kuros tu pati nevienmēr ietu. Lai iet zem tevis, tevi uzturot un stiprinot, lai iet tev blakus, un arī tavs drošs ceļabiedrs. Un arī, lai mājo tevī, lai tu atcerētos, ka tu neesi viens, ka tu esi mīlēts, mīlēts vairāk, nekā tu to spēji iedomāties. Lai Dieva gara svētības uguns spīd pār tevi un tevī tagad un vienmēr. Amen. Kad tu jau meitai bīzes pīsi, tu mani sen jau sapratīsi. Viss novēlojas nokavējas, par vēlu tava mute smējās. Iesaldī augļi tevis doti,
tie arī atnāk novēloti, kad vairs negrib, ne lūdz, ne sauc, par stipru gaidīju par daudz. Un kad tu dod jau beidzot lien, sirds neskāpēc vairs nepieņem, kad tu kādreiz meitai bīz, es bīsi uz vēls jau, un tu sapratīsi. Kad tu jau meitai bīz, es bīsi, tu mani sen jau sapratīsi, visu no vēlu. Kad vairs negrib, ne lūdz, ne sauc, vairs stipru gaidīju par daudz. Un kad tu dod jau beidzot lien, sirds neskāpēc vairs nepieņem, kad tu kādreiz meitai bīzes bīsi, kopā. Priecīgs vasaras svētus! Manas koordinātes uz lielās kartes melns punkts. Kā klaidonis klīst, tūkstneša saulē karst, asins varas. Nebeidzās horizons, apstājies vēlos es uz elpu. Aizveru acis tu, vēju virtulību, vēl dzēģos tas malks. Viens pirms kā viens, vērot tevi, nevarāmā. Vienā malkā nepietīs, celies tālāk ej. Acis atvert pusē, pusē neatbildē, kartes nav. Horizon.
esmu tavs. Patiešām jūs aplausi visiem mūsu kolosālajiem viesiem. Intars, Marta, grupa Sadenlaits, Šablovsku ģimene, Rēzeja Kalniņa, Lutera kors, Lutera kvartets un visi mūsu mīļie draudzes cilvēki, draugi. Paldies jums. Lai priecīgi svētki.